Uguns, ūdens, zeme, debesīs, un vēl šis sentiments neizrunāt, neizraudāt. Pie četriem pamat elementiem, vēl piektais klāt, vēl piektais klāt, vēl piektais klāt. Mani sauc Renārs Kaupers, esmu mūziķis un esmu sakomponējis vairāk kā trīs dziesmas korim. Dziesmas nosaukums ir Tik daudz uguņu ir aizticējis. Tas ir Māra Čaklā teksts un tad, kad Māris Sirmais mani uzaicināja šajā projektā, par ko es esmu ļoti pateicīgs un pagodināts, es, protams, sāku domāt par to, kas tas varētu būt par tekstu, sāku meklēt tekstu. Un kāds bija mans pārsteigums, kad lasot Māra Čaklā dzejoļus, vienā dzejoļa, nu, tātad šī te konkrētā Tik daudz uguņu ir aizticējis dzejoļa, viens no fragmentiem ir tāds, kurš ietver sevi visas piecas stihijas, par kurām Māris ieminējās. Un pēcāk arī pats Māris bija pārsteigts par to, ka, nu, kā tas var būt, ka vismaz vai šis teksts ir tā kā radīts šim te konkrētajam projektam. Runājot par dziesmu, mums lielākais paldies jāsaka Jēkabam Jančevskim, kurš ir aranžējis šo dziesmu. Un aranžējis, sakot vārdu aranžējis, es nekādu nevaru izteikt viņa tiešām milzīgo darbu, ko viņš ir ieguldījis. Es teiktu, ka viņš ir viens no radītājiem šīs dziesmas. Dziesma sastāv, nu, teiksim tā, ka no tādām divām lielākām daļām. Pirmā daļa ir, nu, nosauksim to par tekstuālo daļu. Un otrā, savukārt, ir vairāk tāda emocionāla daļa bez teksta. Un es viņu uztveru kā atbildi šai pirmajai daļai, kur ir runāts par to, ka neizrunāt, neizraudāt. Un tad tajā otrajā daļā mēs viņu varam izdziedāt. Es vienmēr tā ļoti uzmanīgi un pazemīgi un pieticīgi raugos uz sevi kā uz komponistu, jo man nav akadēmiskas izglītības, man nav pabeigtas akadēmiskas izglītības, un es arī Mārim to teicu, ka, nu, tu jau zini, Māri, es varu rakstīt tikai tā, kā es rakstu, viņš saka, lieliski, tieši to mēs arī gribam. Nu, man liekas, tā pirmā noklausīšanās ir vienmēr tāda nedaudz satraucoša un īpaša, nu, pirmā reize. Bet tad kors jau nodziedāja šo dziesmu Saldū vienā koncertā, un Raimonds Tiguls izdarīja sankcionētu ierakstu ar telefonu, viņš man atsūtīja, kā tas skan, un tad pēdējās dienas es tagad klausos cauri. Sākumā tu nespēji, kā saka, to bildi kopumā uztvert, tu skaties uz kaut kādām atsevišķām detaļām, un tas savā ziņā pat traucē. Bet šī gadījumā, kad tev ir ieraksts un tu viņu klausies vairākas reizes, tu pieķer sev pie domas, ka tu jau sāc viņu vienkārši baudīt kā tādu atsevišķu darbu, varbūt pat ar tevi nesaistītu. Un man liekas, ka ir labi. Dziesmu svētki mums pierāda, cik tas tomēr ir mūsu tautai svarīgs brīdis, kad mēs visi sanākam kopā un dziedam un klausamies un visi kopā dziedam. Tas ir tāds ļoti emocionāls brīdis, man liekas, ļoti svarīgi ir šādi brīži. Nu, līdzīgi kā ģimene, kad viņi sanāk kopā ap ģimenes galdu un viņi ir kopā un viņi apjauš to savu kopību un savu ģimeniskumu. Jā, cita lieta, kā korim izdzīvot šajos laikos. Nu, man liekas, ka tā atbilde tiek meklēta visu laiku un domāsim, ka vairāk vai mazāk veiksmīgi un ka mums izdodas piesaistīt jaunos. Tas ir brīnišķīgi, ka tiek uzrunāti tik daudz komponistu un tiek radītas dziesmas, patriotiskas dziesmas. Katrs, protams, caur savu prizmu, caur savu šķautni, bet tās visas, tā kā zemapziņā tu zini, kam tieši tu raksti šo dziesmu, kam tieši tu komponē. Latvijai simtgadē es novēlētu. Nu, es domāju, to, ko mēs visi sirdīs cieši
iedomājam un ticam, ka mums ir nākotne, ka mēs varam izdzīvot, ka mēs varam noturēties kā valsts. Katra nācija, katra tauta pasaules kontekstā ir interesanta ar to savu, ar savu pienesumu, ar savu kultūru, ar savu pagātni, ar savām tradīcijām. Un, nu, Dievs dod mums to nosargāt.